Ikdienā mēs pat neaizdomājamies, ka jūra mūs nodrošina ar visu, ko uztveram par pašsaprotamu – gaisu, pārtiku, sniedz transportu un atpūtas iespējas. Pateicoties jūrai, mēs neesam pārkarsuši vai pārsaluši, jo tā regulē klimatu, un tās piekraste pasargā no plūdiem. Līdzīgi kā sauszemē augi uztver ogleskābo gāzi, tā arī jūra ir oglekļa uzkrājēja. Tās dubļainajos nogulumos ik gadu nonāk miljoniem tonu oglekļa, un lielu darbu šajā ziņā veic arī aļģes. Tās var uztvert CO2, ja netraucēti aug piemērotās dzīvotnēs. Tiesa gan speciāli audzētā veidā, tās ir izmantojamas arī pārtikā un dažādu vielu ieguvē. Ja mēs apstāmies uz aļģu ķīmisko sastāvu, mēs redzam, ka aļģes veidotas galvenokārt no polisaharīdiem. Respektīvi, mēs varam izmantot viņus arī kā šķiedru materiālu aizvietotāju, jo viņi ļoti labi savietojami ar celulozi. Mēs varam iegūt, iepakojumu materiālu, mēs varam aizvietot celulozes šķiedras un iegūt dažādas materiālus ar dažādu aļģu saturu, varam aizvietot līdz 80–90%. Tā kā aļģēs ir daudz kālija, fosforu un slāpekļa, tās arī var izmantot stādu audzēšanā līdzīgi kā šobrīd pieejamos kūdras podeņus. Nevelti piejūras zemnieki jau senos laikos aļģes izmantoja minerālu mēslu vietām. Pārvērst no jūras izskalotās aļģes mēslojumā arī mūsdienās būtu lielisks veids, kā tikt pie derīga resursa. Ja mums ir pludmale, mums no 15. māja līdz 15. septembrim ir jāsatīra viņi. Ja, savukārt, ko darīt ar savāktām aļģēm? Bieži vien viņas tiek savāktas, deponētas kaut kur kaudzē, kur viņas sadalās, veicina pludmales eitrifikāciju, līdz ar to ienāk lapkoki, nomaina mūsu skujkoks un mēs zaudējam mūsu vērtīgās pludmales. Kam no otras puses mēs varētu viņus aizvest uz lauku un izmantot kā mēslojumu. Lai jūra nepārvērstos par milzīgu barības vielu krātuvi, nozīmīgu darbu veic ūdeni filtrējošās gliemenes. Kopā ar citiem organismiem tās rada vidi, kurā nārsto zivis un attīstās to mazuļi. Lai ekosistēma labi veiktu šos uzdevumus, tajā jābūt vietām, kurās procesi var notikt netraucēti. Tādas ir aizsargājamās jūras teritorijas, kuru piekrastē var atpūsties un attīstīt uzņēmējdarbību. Daži ar turismu aizsargājamā jūras teritorijā nodarbojas tik ilgi, ka, neraugoties uz piekrastes mainību, tas kļuvis par neatņemamu nodarbi vairākās paaudzēs. Piekrasts paliek nedaudz mazāk, zemes gabals mazāks, bet jūra paliek vairāk. Vai tas pluss vai mīnus, tas jau jāizvērtē pašiem, jo jūra tuvāk naktsmītnē tagad. Gribas to saglabāt gan to dabīgo un arī apbūves ziņā, tāpēc ir viss šis, jebkāda veida šīs kaut vai mazākās taciņas vai namiņi vai kas, lai tas iedarētos šajā kopējā stilā un arī saskanētu gan ar to dabu, gan ar to jūru. Ar gulēšanu pie jūras viena atpūta izvēršas pārāk īsti, tāpēc turismu uzņēmēji domā, kā iespējami plašāk izmantot apkārtnes sniegtās iespējas. Taču arī mierīgu atpūtu nevajadzētu novērtēt par zemu. Tā ir neatsverama, kad meklējam mieru un iedvesmu. Kaut vai viļņu šalks, vai vēja muzika, vai smilšu raksti, vai vienalga kā, jūra izsviestos, jūras veltes, vai gliemezīšas, vai jūras zāles. Tas rada tāds raksts, un mākslinieks, nezinu, vai visi, bet es katrā ziņā ļoti daudz var gūt no tā. Ja ka tu ej rudens vētrās un atrod dzinteriņus, tas ļoti bagāti, ļoti iespaido. Es nekad neesmu izmantojis dzintaru vienu tikai. Es vienmēr viņu kombinēju ar akmeņiem, ar tēliem. Es nekad neapstrādāju dzintaru. Es atstāju viņu nepulētu un neslīpētu. Tā kā dabā viņš ir gulējis, jeb atrasts, tā es arī viņu ietērpu tālāk savā darbā. Līdzīgi kā mākslinieks dzintarā redz tēlus un ainavas, tā ik viens iepazīstot jūru spēj plašāk saredzēt tās sniegtos labumus. Taču, lai ekosistēma pilnvērtīgi strādātu, tai jābūt veselai un daudzveidīgai.